Rīt Lucavsalā notiks izglītojošs festivāls ģimenes svētki, un ja pavisam īsi vajadzētu raksturot šī festivāla nākotnes mērķi jeb sapni, tad tas skanētu šādi – Latvija stipro ģimeņu zeme. Jā, bet vairāk jautāsim festivāla idejas autorei un organizatorei Annai Jankelānei, ar kuru esam sazinājušies. Labrīt! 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 Kā jūs teiktu un raksturotu, kāda tad šobrīd Latvijā ir šī situācija? Mēs pieminējām to cēlo mērķi, bet cik stipras šobrīd ir Latvijas ģimenes? Jā, ja ziniet, Latvija ir laimīga un stipra ģimeņu zeme, pagaidām tās ir sapnis, statistika līdz šim radīja pavisam pretēju rezultātu, bet es ticu, ka kopā mēs varam daudz, tāpēc dzimē ideja par festivālu ģimeņu svētki, lai jautrā svētku gaisotne godinātu un spodrinātu ģimenes vērtības, lai nākamas paudzes var lepoties ar mums. Jā, tas arī uz ko jūs atsaucaties statistikā ir fakts, ka 2017. Gadā, salīdzinot ar pērno, tas ir iepriekšējo gadu, tajā brīdī 16 par 21% vairāk laulības šķirtas. Tā ir skaudra statistika. Kas būs tas, kas notiks festivālā, kas palīdzēs, varbūt daudzām ģimenēm tapt stiprākām. Mēs zinām, ka būs dažādu speciālistu, teiksim, lekcijas, semināri, bet būs arī izklaide, vai ne? Jā, noteikti. Pateikšu, ka ģimenes svētki notiks jau šo sestdien, pēc 15. Septembrī, Lucavsalā no 12. Līdz 8. Un būs vērtīgas dāvanas, tajā skaitā arī ceļojums no Kīdi tur visai ģimenei. Un arī ģimene sagaidā ļoti bagātīga koncerta programma, kuru 12. Atklās Normunds Rutelis, kā arī visas dienas garumā muzikālo labsajūtu nodrošinās vairāki Latvijā populāri un mīmīļoti mūziki. Kā arī festivāla viesu sagaidā dejas cirka triki, parvērtības ar Aleksandru Pavlovu, smiešanās rekords. Un tā izglītējoša daļa, ka arī būs, ka visu dienas garumā divās lekciju telpās paraleli notiks lekcijas un praktiskas nodarbības, kā risinājumi laimīga un piepildītai ģimenes dzīvei par dažādām temām, to skaita bērni veselībā, laimīgas attiecības un citas tēmas, kas ir aktuāls ģimenēm. Jā, jāatgādina, tātad būs psihologi, seksologi, pedagogi, stilisti, krūts barošanas specialisti, ģimenes, psihoterapeita, auklis. Un tā teiksim tā, arī aktīvās atpūtas organizatori, dažādi meistarklašu vadītāji, lai palīdzētu ģimenēm dzīvot labāk.